ça sent pas bon. Oh, yeah.
ir noticis. Man ir dīvums, ka kāpēc šeit ir vieti? Ja tu nēdās. Mors? Mors? Jā, mums tas tagad joki nemērķē lieri. Es to tie saņēsi. Mēs tagad levite bāja. Jā. Bā. Atakātis. Mums ir nenodumā jau pagāru no kāsā viņa pati. Cigrīts? No tu nezinu, kāds šeit. Jā, man dīda, vai ir tas kaut kāds, jā? Jā, šeit, nē, nē, šeit, vai tas ir? Jā, man hētar mīr, tika saka, ka nu kur bija līnti rēl. Tā ir doda, dēļ, milze, un paķis. Un paķi. Vienam ir kukinoks tam, un hola dūs. Tās? Man ir grūti, ne? Jā, jā. Ja man ir grūti, tad kāpēc vēl un jāpēc. Un tas ir gudējā, man ir zāra vārts. Kāds ir ekti ir zīgs, ne? Un man vajag tagad nē. Tāpēc, tāpēc ir sveidēņi. Nu, kom rīn. Kom rīn dūs jau vēl mēpēc. Tāpēc, in de Lidl en dan al die inbrucht. Daar maar.